Sveiki! Sveiki! Tu zini, es esmu uzaicinājis uz mazu interviju ar domu varbūt citiem pasniegt, kas mūs skatās un klausās, kas šodien noticis, varbūt ir pastāstīt tā īsos teiksim, teikumos. Jā, šodien bija gara diena, kas beidzās diezgan veiksmīgi ar goliem panākumiem. Bija Somijas čempionāts sprintē, no rīta kvalifikācija, tad pēcpusdienā fināls un beigās izcīnīja arī otro vietu. Tā, un pieliek labi klāt, kādā disciplīnā? Sprints. Jā, bet grupā? 20 grupa. Paskaidro, ko tu tuvāk, tas varbūt pirmoreiz klausās, orientēšanās sportovīts? Junior grupa, kurā sacenšas sportisti, kas ir praktiski vienu līmeni pirms pašiem spēcīgākajiem iepēlītas grupas. Un, jā, puiši, vīrieši līdz 20 gadu vecumam. Sapratām. Un līdz to tu gribi teikt, ko šis ir īstenībā daži mēneši atlikuši. Būtu 2021. Tu iesāci skriet elites grupā. Tā ir, jā. Labi, tad otrā vieta, Somijas čempionāts. Un cik tu augstu vērtē salīdzinot ar Latviju? Vai tas ir kaut kāds, nezinu, salīdzinās varbūt pasaules čempionātam? Kā tu to tagad uztver? Latvijas čempionāts noteikti ir līmenis zemāks par Somijas čempionātu, jo tā konkurence ir diezgan nesalīdzināma. Jā, Latvijā varbūt pāris konkurenti ir, tad šeit ir ap 20-30, kas var pretendēt uz pirmo vietu. Un, tas līmenis ir tiešām augsts un, manuprāt, tie labākie, kas ir labākie Somijas čempionātā, parasti arī cīnās gan Eiropas, gan pasaules čempionātās par labākajām vietām. Un, ja tu vari sacensties ar viņiem, tu vari sacensties arī ar pasaulē labākajiem visiem. Tad tu gribi teikt, īstenībā šis te kaut kādā otrā vieta, tu varētu teikt, tu esi Somijas izlasē ieskarējis, tā varētu teikt? Ja tās būtu atklāsts, tad jā. Labi, jūs ziniet, tagad ir septembris iesācies un varētu teikt arī sezonā savā ziņā ar orientieris tiem iet uz otru pusi. Es gribētu no tevis vēl saprast, kā tu, labi šis te mūsu vīrusa laiks un viss tas gads, teiksim, vēl ir apstādināt visu procesu no trenēšanās arī sacensības. Kā tu teiktu, viņasim, cik tu nedēļā, nezinu, divus mēnešus pirms sacensībām šim aptuveni, varbūt grafiski mēs pēc tam, vai droši vien šeit tagad, turpinām runāt, kā tu grafiski attēlotu, teiksim, pastāstītu, cik ir nedēļā stundas, varētu paskatīties nostīgs, un šeit nav Stravas. Jā, man te ir gan kopā riteņbraukšana ar skriešanu, tāpēc tas nav tik objektīvi iespējams. Nu, bet apmēram mums viņasim, apmēram izdaut, cik tu var sareikināt, cik tu skrien viņasim nedēļā. Pēdējās nedēļās? Nu, viņasim pēdējā mēnesi pirms šim sacensībā. Nu, reāli varētu arī teikt, mēnesi pirms šim sacensībām es sāku tā bišķiņ nopietnāk trenēties. Vairāk sanāca laiks, vairāk iespējas un sāku bišķiņ nopietnāk trenēties, bet tās stundas skaits varbūt arī nav tik daudz, bet pārsvarā viss ir diezgan kvalitīvi. Es cenšos, pēdējās nedēļas ir bijušas aptuveni. Skriešanā ir 6 stundas, 4,5, 9 un šonadēļ bijušas 4,40. Tas ir skriešana. Skriešanā, jā? Jā. Labi. Jā, man es tā cenšos nepārcensties nepār daudz, jo es arī ar riteni braucu treniņus vairākus, vai būtu alternatīvai treniņi, jo man pēdējais gads ir bijis diezgan sarežģīts traumu ziņā. Ir bijuši visādas veselības problēmas, un tā praktiski trenēties, kaut cik es sāku trenēties normāli tikai jūnija vidu. Labi, un uzreiz jautājums, kas tevi trenē? Vai tu? Treniņus pašas pārspērās pats visus organizēju un domāju, kā. Bet neteiksim, ka tu esi iesācējis un tev ir daudz gadu pieredze. Jā, es esmu ieguvis dažādas padomas no ļoti daudziem gudriem cilvēkiem. Jautājums uzreiz vēl varbūt nesaistīts orientēšanos. Zinu, ka tu esi pārstāvējis
skriešanas klubu SK Tērauds. Arī. Kā tas ietekmējis, teiksim, sprinta rezultātu vai tieši orientēšanās ziņā, vai tas ir kaut kāds impuls? Ir fiziskā? Es esmu aizvedījis gan treniņu nometnes, gan treniņus vairākus kopā ar viņiem, un manuprāt, man viņi iedevuši ļoti daudz, kā jau teicu iepriekš, gudrus tā kā padoms, ko es varu izmantot savā karjerā. Daudz esmu uzzinājis no garo distanču pārsvarā skrējēju puses, kā viņi trenējas, kā viņi sadala savus treniņu dienas, kā gatavojas sacensībām, kā iesildās. Tas man ir tiešām palīdzējis. Un kā teiksim, mēs tā vienkārši izsakoties, kam tu vairāk piekrasti divreiz dienā trenēties, vai viens treniņš ir ļoti kvalitīvs? Tas atkarīgs, manuprāt, ir vairāk arī no kāds ir periods gadā. Ja, piemēram, ziemā, kad tu ieguldi, centies krāt vairāk, piemēram, apjomu vai būvēt, tā teikt, izturību, tad es teiktu, ka var divas treniņas dienā. Bet sacensību periodā vairāk tikai viens. Izņemot, protams, šodien, piemēram, man bija sacensības, kad bija jāskrien divreiz dienā, tad es arī pēdējās nedēļas biju noskrējis pāris treniņus, kad skrēju divreiz dienā ātri, kā sagatavoties, piemēram, šādām sacensībām. Un, ja mēs tagad skatāmies to pašu, es minēju vienu mēnesi pirms sacensībām, vai nedēļā tev cik dienas brīvs? Kā tu vispār neplāno brīvdienas? Ja godīgi pēdējā mēneša laikā tāda ir bijusi tikai viena diena, kad es neko neesmu darījis. Bet es ņemu tādas dienas, kad es neskrienu. Es, piemēram, tajās dienās minos arī ten divas stundas vai trīs ar tre, vai arī izvingrojos ļoti kārtīgi un izrūlējos, izvingrojos kā vienu treniņu. Bet, nu, bez skriešanas praktiski ir katru nedēļu viena diena. Un, nu, tu piņēsim vēl kā orientierists un viņi nedaudz salīdz no to pašu SK Tērodu. Cik bieži tu ieteiktu intervālu treniņus nedēļā? Kā tu arī pildi jautājums? Sacensību periodā varbūt ap divreiz nedēļā intervālu. Jā, arī treniņu periodā es teiktu divreiz ir ideāli un divreiz kārtīgi intervālu. Un tad var vēl kādu tempa skrējienu, kas ir bišķi citādāk kā intervāli. Jā, varbūt kāds 3 līdz 4 reizes nedēļā ātrie treniņi, tad pārējie tādi. Tā kā bāzes treniņi. Jā. Un tu reizi gadā vai varbūt biežāk varbūt teikt kaut kur testēties? Savu fizisko, teiksim, sagatavotību? Pēdējā laikā nav sanēts, bet pirms traumām visām es to darīju, jā. Un vien noslēpums varbūt nav, kur tu to dari? Es darīju Latvijas Olimpiskajā vienībā. Pie Dignes Jukmā? Jā. Labi. Nu tad, ko jāsakām, baigais malcis, un tu tā varētu teikt, teiksim, cik laiks tev ilgi prasīja, lai tu šādu, teiksim, mums varbūt redz skatītāji, cik ilgi tad nācās līdz tev medaļa tikt, tas ir, kā tu uzskati, gada nopelns, vairāku gadu? Jā, es kā jau teicu, man pēdējais gads bijis ļoti smags, bet saistībā ar traumām, un es praktiski jau, kad... Es pirms pagājušā gada augustā traumējos, un tad es pāris nedēļas pilnīgi neko nevarēju darīt, bet uzreiz kā varēju, es atsāku doties uz sporta zāli. Un praktiski katru dienu kopš pagājušā gada septembra esmu aizvadījis kaut kādu treniņu, kaut kādu veidu treniņu. Sākumā tie bija tikai spēka treniņi, kaut kādu rokām, vai būvēt augšējo muskultūru. Tad lainām varēju ar jauno gadu sāku pieaugt lainām skriešanu, un protams, pa vidu vēl bija traumas pavasarī, tā kā aizpūk arī bez tām. Tu uzreiz jautājums, tu mini tās traumas, vai mums no kaut kā mēs visu laiku mācāmies, negribas visu laiku to pagātnē pieminēt, vai tu tagad esi daudz kļuvis gudrāks attiecībā tieši traumām, vai tu esi, vai traumas ir kaut kādā ziņā, tu piekrīti, vai tas ir kaut kas nokavēts jau, ja ir trauma, vai tomēr tas ir kaut kā negadījums, tu ar kā to saisti? Atkarīgs no traumas, piemēram. Kā teica man trauma pagājušajā gadā, tas, manuprāt, bija praktiski tīrs negadījums, jo tas ir tāda lieta, ko tu īsti nevar paredzēt, ka tu vienkārši nokrīti. Tas var gadīties jebkurā, jebkādā gadījumā, ka tu nepamani kādu, manā gadījumā es nepamani kvinti nokrit no tās. Un vēl tēmas, cik stāva, bet cik metrs apmēram.
Vairāk kā 2 metri? Jā, es domāju 3 metri. Es neredzēju pāri noteikti. Viņi bija pāri manai galvai krietni. Labi, turpinām video. Un tagad būs, šo izgriezīšu ārā. Express jautājumi. Jā. Ar kādiem mučiem skrien? Sacensībās es skrienu ar Envy, treniņos ar Boulder. Ar kādu kompostu skrien? Silva. Kurā rokā tur? Kreisā. Īkšķa, plāksnes? Īkšķa. Sviedru lenta lieto? Nē. Kāpēc? Nejūt vajadzību. Nav bijis nepieciešamība. Netraucē. Kā ir augstos laikapstākļos? Vai tu skrien ar cingos bieži vai bez cingiem? Treniņos, ne ātrijos treniņos ar cimdiem, bet nu, saģērbjus silti, bet kad ir ātrāk treniņi, tad var arī bez cimdiem un tā brīvāk. Kā ar teipošanu? Treniņos teipo sacensībās tikai? Potīts, jā. Tas atkarīgs. Sākumā, kad man ir, piemēram, tagad sadrots uz Somiju, mēnesi jau dzīvo Somijā, un sākumā katrā treniņā teipoju un katrās sacensībās, bet tagad esmu jau pieredzis, man potīts arī jūtas diezgan spēcīgs, visu laiku arī veicu sāds vingrinājumus. Treniņos vairāk neteipoju īsti, varbūt dažos ātrijos, kad es zinu, ka ir tiešām akmiņēns. Sacensībās teipoju, jā. Ko teiktu citiem piņusim jauniešiem, vai, ja tu trenētos vairāk, tu būtu vēl spēcīgāks, vai tomēr tas ir pieteikoši, ko dar esi izdarījis? Attiecīgi priekš šīs medaļas, piemēram. Kas tas domas par to? Vai tas ir optimāli? Un esi par to, vai, nu, es ceru, ka tas ļoti gandarīts. Jā, protams. Un vai tas, tomēr, ka to, gribētu to treniņu procesu pieminēt vairāk, vai nav tā sajūta, ka kaut ko neizdarīju? Varbūt vajadzēja vēl vairāk. Kā tu to skatās? Protams, reizēm ir tādas sajūtas, ka varēja vairāk, bet es zinu, ka pašu laiku arī es vēl nevaru tā, iespējams, uz pilnīgu, pilnas kodas trenēties, jo vēl tās traumas reizēm liekas jau manīt, un tad jābūt nedaudz uzmanīgākam, vai atkal nesasteigtu, nedabūt kādu jaunu traumu, bet jā, es, protams, ceru, ka nākošā ziemas treniņu sezona būs veiksmīgāka un varēšu pilnvērtīgāk sagatavoties. Jā, pēdējās nedēļās esmu ieguldījis diezgan labu darbu, un es domāju, ka acīm redzot, ka tā ar šādu darbu, šādiem treniņiem var pieteikt arī medaļai. Un, protams, mēs varam uzsvērt, ka tas notika Somijā, līdz ar jo Somijas čempionāts, un sprints tas nozīmē pilsētu. Vai kāda atšķirība no Latvijas pilsētām? Jā, piemēram, pēdējās sacensības, sprints sacensības, ko skrēja Latvijā, bija Latvijas čempionāts, un tas bija nesalīdzināmas sacensības tieši distanču un apvidu ziņā. Un kā no plānojuma viedokļa ir tā? Arī, piemēram, ap šodien no rīta kvalifikācijā bija diezgan vienkārša distance, un es teiktu, ka tā vienkāršā distance bija vienā līmenī ar Latvijas čempionāta sprintā distance, jo Latvijas čempionāta sprintā, manuprāt, bija nu, vienkārša distance, tur nebija daudz jādomā. Bet tagad šovakar finālā bija tiešām bija jādomā, sarežģīts diezgan sprints ar vairākiem ceļu variantiem, un bija vietām pat jāapstājas, lai atrastu ātrāko ceļu variantu. Es zinu, ka tagad uzsācis studijas Somijā. Jā. Un kā uz to skaties perspektīvā, vai tas varbūt citi varbūt nu, tevi sāk baidīties vēl vairāk? Tu tagad studēsi, dzīvosi, tur Somijas meža pieejami, jo arī vēl būtu jautājums, ko tu vairāk, teiksim, turpinās trenēt to pašu sprintu vai mešu vai abi kopā? Kā? Es centīšos abas kopā, jo man iespējams vairāk patīk meža distances, bet arī sprintā man ir bijuši diezgan labi sasniegumi. Arī, piemēram, var pieminēt pagājušajā gadā junior pasaules čempionātu, kur sprints bija. Vai dažas punktus pirms beigām vēl cīnījos par top 3, bet es vairāk trenējos noteikti meža distancēm, bet es iekļauju arī savā treniņu plānā, tīpaši pirms sprinta sacensībā vairāk sprintus. Skaidrs. Easy, teikt miers. Es negribu garu. Jā. Bet message, domāju, sapratīs jaunajiem, kad nevajag tos trenēties. Es arī piekrītu. Nu, es iekļu sapratīt. Nu,
Dvasi. Dvasi. Absolutely. So, Nikos is here. If someone doesn't recognize him, this is our sprint champion, let's say, in Finland, 2020. In age class, also 20. And could you tell us, are you the same age with the Fritz? Yeah, we are the same age. And next year, it means in a couple of months, you are already like elite class. Yes. Guys, so we are trying to compete each other, I guess. But the idea is, what I want to ask, can you tell us how are you deep in sprint orienteering, if you compare with the Forest? Like, that's a really hard question. I have to think about it, but it's like, I think I'm a bit better in sprint. It's like in sprint I can use my strength and run pretty fast. Stop. Then a question again. The sprint comes also with athletics, I guess. Yes. So turn a bit back to the athletics. Does it affect? It means you train an athletic track. Yeah. And what is your favorite? Maybe distance. Favorite distance and track. Yeah. 1500. What's the result? 3:47. Yeah, really good. And this means you like train for this distance, and it's really affects. It means this is a test for the sprint. Yeah. And how you divide in the persons? What is the? If you are good in athletics enough, it means you can able or ready to run the sprints in orienteering. It means. Yeah, that's like. If I'm in good shape, so it means like I have more time to focus on map reading in sprint, so I have like I don't have to worry about my speed. I can just check the map and like focus on orienteering, and if I do well, so I know I'm going to place well in the results also. So how was preparation, I mean, for this morning? How you, I don't know, manage with your stress level and about even, I mean, qualification. Fritz said about, we were discussing in Latvian language that he said that a bit simple orienteering in qualification. Yeah. And it means the tighter results. But how do you compare with the final? It was opposite side of the planning, and it means totally different feelings how to act there. Yeah, I think the final was a bit like more physical. And also more challenging technically. So like my plan was to focus on map reading and do zero mistakes and then run on the route choices where I can run. So it was like the final was pretty much, yeah, it was a lot harder than the qualification. Okay. Nothing serious to ask anymore. So tomorrow we have a relay championships on the Forest. So I guess you're running in one team. Yeah. So let's hope they will run good result together. So bye bye.